Divi pret vienu. Tā sporta terminoloģijā varētu raksturot bijušā Latvijas Bankas prezidenta Ilmāra Rimšēviča bilanses krimināla procesos, kuros izmeklētas viņa iespējama koruptīvās darbības. Kopumā trīs banku akcionāri tiesībsargiem ziņoja par Rimšēviča iespējamiem likuma pārkāpumiem. Vienā krimināla procesā noziegumi saskatīti, pierādījumi savākti un lieta pašlaik atrodas tiesā, bet divi krimināla procesi šopavasar izbeigti. Tomēr tajos savāktie materiāli liek uzdot jautājumu, vai kukuļošana finanšu sektorā bijis daudz plašāka nekā zināms no pašlaik izskanējušās trasta komercbankas lietas. Atvērtie faili. 2014. gadā Rimšēvičs uz kafejnīcu aicinājis ABLV bankas īpašnieku Ernestu Berni un sarunā aicinājis algot konkrētus lobistus attiecību uzlabošanai ar ASV, kas monitorēja bankā notiekošo. Rimšēvičs nosaucis arī pirmo iemaksu – 80 000 eiro. Man nebija tas ir kaut kāda veida liekas pamatot. Pirmkārt, mums bija jau paņemti lobistu. Otrkārt, mēs gatavojamies tam starptautiskam auditam, kas bija no regulātora pieteikts. Jā. Tas bija jau baumas par to, ka tiek gatavots. Tā amerikāņu audīts navigants. Mēs tērējam tur milzīgus resursus kaut kādus, lai saprast, sakartot, ievest tur kaut kādas prasības. Jā. Un godīgi pateikšu, tas piedāvājums vai rekomendācija tāda, man liekas, kaut kā tāda. Nesirjosnā. Rimšēviča piedāvājums Bernim licies nenopietnis, tāpēc atteicies no tā. Taču pēc tam pasliktinājušās attiecības ar Rimšēviču, bet FKTK pievilkus uzraudzības grožus. Ka mana ieskata Rimšēvičs bija viens no ietekmīgākajiem, varbūt pats ietekmīgākais valsts amatpersona Latvijā. Prezidenti mainies, valdības mainies, bet viņš nepārtraukties bija savu amatu ar ļoti plašiem iespējām. Lobistu vārdus Centrālās bankas prezidents sarunā nav nosaucis, taču ļāvis noprast, ka tie saistīti ar Arni Lagzdiņu. Šis cilvēks drīz pēc Berņa un Rimšēviča sarunas kļuva par Latvijas komercbanku uzrauga, Finanšu un kapitāla tirgus komisijas oficiālo pārstāvi ASV. Vēlāk viņš kopā ar Rimšēviču Amerikā piedalījies sanāksmēs, kur citas starpā spriests arī par ABLV problēmām. Par naudas izspiešanu liecinājis arī Norvik bankas īpašnieks Grigorijs Guseļņikovs. У нас есть доказательства нашего случая, когда Римшевич требовал денег и, соответственно, грозился, что потом последуют санкции, ФКТК и не следовали. Это у нас хорошо задокументировано. У нас задокументированы ситуации, при которых Римшевич называл какие-то цифры, и на следующий день эти цифры выходили в официальных решениях ФКТК. То есть мы чувствуем себя очень уверенно, что мы в международном суде сможем доказать именно на фактах и на примерах то, что Rimšēvičs de-facto управлял деятельностью ФКТК. Arī Tauriņu pirtī korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja ierakstītās sarunas liecina, ka Rimšēvičs varētu būt saņēmis no baņķieriem naudu par viņiem būtiski jautājumu atrisināšanu Finanšu un kapitāla tirgus komisijā. Taču pierādījums FKTK darbinieku iesaistēja korupcijā neizdevās atrast. Plašāk par kriminālu procesos atklāto klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai podkastos.